Nu, ko šodien mēs atnācis no visiem ciemiņiem, ciemiņš visam globusam draudz cilvēks, kurš ir šķērsojis, man liekas, šito globus nesik reizes krustām šķērsam manu motociklu. Sveiks, Mati. Sveiks. Klausies, nu, tu esi kūlies un kūlies, un es jau esmu noguris sakot līdz man jau galvu negriežās līdz tam globusam. Kur tu biji tagad pēdējā reizē, kad mēs tev neesam satikuši? Nu, pēdējā reize man bija, braucām gan es, gan mans mocīts uz mums abiem iztrūkstošo kontinentu, un šis te mazais artefakts, pa kuru varbūt samvarēsim kaut ko pastāstīt. Tu šito atvedi no tālumiem? Es šito atvedu moču somā no Austrālijas. Mēs braucām uz Austrāliju, jā, ar manu mocīti. Mēs bijām pat divi moči tur, bet tur vesels garš stāsts kā un kas, bet nu, fakts ir tāds. Tad tu esi atbraucis ar motociklu no Austrālijas mājās? Jā, tas bija šī gada projekts, un tas nu ir darīts, un nu ar savu moci esam bijuši visos kontinentos, diezgan daudzās valstīs, un tu par tām pasaules apriņķošanām, ko pieminēji sākumā, tad beigās es saskaitīju uz moču odometru, man ir 203 tūkstoši kilometri, tā kā nu 5 reizes laikam riņķī varētu pateikt. Jā. Klon, labi, tad tu brauc pāri Āfrikai, tad tu brauc pa Ameriku, un tagad tu atbrauc no tās Austrālijas, tad tagad tev ir, nu, būtībā tas viss globus sašvīkājis. Nu, nav tā, ka viss ir sašvīkāts. Manā skatā, vismaz man ir tā, ka es vienmēr, jo es vairāk braucu, es vairāk redzu tos sānceļus, kur toreiz, nu, šajā reizē nesnāk iebraukt, un tas nozīmē, ka tā pasaule nevis aizverās kaut ko braucot, bet atverās. Braucu šoreiz daudzām vietām, daudzām zemēm. Es pa Austrāliju izbraucu 20 tūkstoši kilometru. Pa vien pašu Austrāliju? Pa tikai pa Austrāliju. Bet man tur palika vēl tik daudz vietiņas, kur aizbraukt, kur es gribēju aizbraukt. Man palika draugi, kur jau man jau principā sauca vēl un vēl kaut kur iebraukt pie viņiem. Ka, nu, man tur jābrauc vismaz vēlreiz būs. Un arī pa ceļam pēc tam caur visai Āzijai tur bija, kur darīt daudz. Labi, tu jau tik sen ceļo ar moci. Kā tu teiktu, kā Facebooks vai sociālajā tītka ir mainījuši tavu ceļošanas komfortu vai satikto cilvēku skaitu? Facebooks tieši, nu jā, tā iespēja, ka es varu kaut ko citiem stāstīt. Tā ir pamainījusi kaut kādā tādā ziņā, ka es varu stāstīt uzreiz. Tad pamainījusi tā, ka es atbraucu mājās, man praktiski nevienam nekas vairs nav jāstāst. Nu, tu pat varbūt esi kaut ko redzējis. Jā, es jau lasīju, ka tu pat Austrāliju brauc, to esi atsakījusi. Tas pamaina arī, tas pamaina mazliet arī tā, ka bišķi jāpiespiežās, ja gribu kaut ko uzrakstīt, tas tomēr nozīmē, ka nevar visu to laiku tusēt. Jāapstājās, jānobildē. Kaut kad bišķiņ jāapstājas, jānobildē, bet kaut kad jāatrod ir laiks, bišķiņ sakoncentrēties, kaut ko uzrakstīt. Nu, par cik es pēdējā laikā esmu pasācis kaut ko mēģināt pierakstīt un arī citiem parādīt, man tas ir atvērs vēl viena iespēja. Būtībā man jau no Āfrikas ceļojuma tas izdevās, un arī šoreiz es esmu apņēmības pilns to, ko es rakstīju, vēl mazliet apkopot, mazliet vairāk, un arī beigās varētu grāmatu sanākt. Un tas, kas man nebūtu iespējams, ja es to nedarītu pa ceļam. Ne, pēc tam jau bildes nesavā. Un es to nedarītu pa ceļam, ja man Facebooks tā kā nerautu mani. Nu, iedod, draugi, prasa. Es domāju, ka arī ir otra puse. Citi redz, ka tu tur brauc, un viņi saka, hei, mēs te mazliet uz priekšu dzīvēm brauc ciemās. Nav tas uzaicinājuma viesos skaits baigi pieaudz? Tā ir tiešām otra puse, un ir sevišķi Austrālijā, tas vislabāk izpaudās. Mēs braucām pa Austrāliju, mēs jau bijām kaut kur pusē, apmēram kādas tur 11 gandrīz tūkstoši nobraukuši. Tad mēs ar ģirtu, ko kopā mēs tur bijām, tad mēs atskārtām, mēs mums tik maz sanācis ir angliski parunāt visur, kur mēs pilsētās paliekam, mēs satiekam latviešu. Un tas arī bija tā, ka mēs aizbraucām uz Melbourne sākumā, tur mēs satikām pirmos, tad mēs tur tā kā ar vieniem ar otriem padraudzējāmies, un tad tā ziņa jau aizgāja starp latviešiem. Latvieši kaut kur mūs sāk saukt, kaut kur mēs ar tur varbūt pamatām ziņu, nu būsim tagad tai pilsētā vai kāds nav. Un diezgan ātri nāca atpakaļ, jā, ir, hei, brauc ciemos, baigi forši. un tas palīdz. Salīdzinot ar visiem citiem braucieniem, kur tas bijis, nu, piemēram, man šķiet, ka no mūsu tām geogrāfiskajām pozīcijām, piemēram, Dienvidamerika šķiet no kaut kas, nu, baigi eksotisks, ja, bet salīdzinot ar citiem braucieniem, šis te tai grūtību topā tavā pieredzē, kur tu viņu tagad liec? Šis ir viens no maniem dzīves tādiem lielākajiem braucieniem arī no tās kaut vai kilometrāžu viedokļu. Atbraucot mājās, šis brauciens bija kaut kāda, apmēram, 40, gandrīz 41 tūkstotis kilometru nobraukt šogad un 5,5 mēneši prom no mājas. Šis bija viens no grūtākiem, arī tāpēc, ka to vienu posmu, to trešo posmu, tā viss sanāca, ka man bija jābrauc vienam, un tur bija sāda ČP pa vidu, bet nu, tiku galā, tas izaicinājums arī tomēr dzen uz priekšu. Austrālija pati nav
teiksim tā, grūta no ceļa viedokļa. Ceļš, ceļ, nu, ja, ja turās vairāk pie ceļiem, tad, tad tur var visur aizbraukt. Tur var visur atrast, kur pārnakšņot, tur atrast degvielu, tur atrast ēdamo. Tur ir padārgi. Ja gribas izbraukt tādā ilgtermiņā, tad ir jāmeklē tās iespējas, kur to izdarīt lētāk, nemeklēt viesnīcas, kaut kādu teltu un tā. Austrālija, protams, ir salīdzinoši bīstama, ja pabrauc nost no ceļiem. Tie ir tomēr ļoti plaši neapdzīvot tuksneši, kalnu grēdzi, tie tuksneši vietām ir ļoti nežēlīgi ar to, ka viņi ir neizbraucami un ļoti, ļoti karsti un sausi. Kaut kur vietām pēkšņi tuksneši pārvēršas par plūdu rajoniem, kas ir, nu, mēs tur arī vienā ceļa posmā iekulāmies, uzbraucām pa austrumu krastu līdz augšai, domājam tālāk, tāpēc plānu brauksim mierīgi uz vidu, tur taču ir daudz ceļu, bet kad aizbraucām pie vietējā drauga, viņš mums parādīja visu ceļu, ceļu, ceļu. Nu, ļoti iespējams, jūs tagad brauksiet uz apakšu gandrīz līdz Melburnai un tad uz vidu uz Alsprings. Un nākšā dienā viņš mums teica, jūs jau nebrauksiet nemaz uz to Melburnu vairs atpakaļ, jo tas ceļš arī aplūda vakarnakti. Nu, tur ļoti mainīgi ir tā vida. No tā viedokļa Austrālija ir ļoti tāda izaicinājuma pilna zeme, ja kaut ko tur meklēt. Vajag plānot, nevajag. Nu, vajag plānot, vajag skatīt. Nu, mēs arī, nu, varbūt tā bija kļūda, bet tā bija arī mūsu iespēja braukt tieši šajā laikā, nevis citā. Nu, mēs bijām slapjajā sezonā, tur tajā vienā vietā. Nu, tur jau nu, nebūt slapjā, būtu mēs žugunsgrāk, nu, kāda starpība. Jā, jā, nu, tur nepatikšanas atrast. Visu kaut ko var dabūt. Krokodils un čūski jau arī uzlūd gal galā. Tā bija Austrālija, bet tad šis ceļojums nebija tikai Austrālijas ceļojums, bija Austrālija un viss ceļš mājās, tā kā kādreiz savulaik Andis Pikāns un Jānis Kļaviņš izbrauca, viņi brauca turp, viņi aizbrauca, man liekas, 2006. Gadā viņi aizbrauca no Rīgas līdz Melburnai. Nu, es šogad izdarīju precīzi otru virzienu no Melburnas līdz Rīgai un visu, visu savā gaitā ar mocīti. Tu kāds valsts sanāk? Nu, tālāk, tālāk pēc tam pārsūtīšana Austrālijas bija uz Austrumtimoru, ja varbūt esat dzirdējuši tādu mazu valstiņu pašā Indonēzijas tajā galā. Viena sala, Timoru sala dalās divās daļās, Indonēzija un Timor Leste. Tur mēs aizsūtījām močus, tad visu Indonēziju pa salām ar prāmīšiem. Tur arī bija viens izdzīvošanas brīdis, tieši man tā kā tāda dzimšanas dienas dāvana bija. Mēs tajā posmā mēs braucām ar manu draugu Pēteru kopā. Mēs pārbraucām pāri Lomboks salai, izbraucām smuki caur vulkānam, aizbraucām līdz jau piekrastē, mums bija plānā vēl 15 dienā, nu mēģināt paspēt pēdējo prāmu, lai tiktu uz Balī tālāk. Paspējām pēdējā brīdī ar saviem močiem uzbraucām uz tā prāmi, aizbraucām līdz Balī, kaut kāpēc mūs tur negribēja laist krastā no tā prāma, kaut kas tur pa daudz šūpojas vai kas. Daudz neiedziļinājumies. Bija man dzimšanas diena, bija vajadzēja ātrāk tikt krastā, vajadzēja noparkot boķis, aiziet alu iedzert. Un iedzērām ar Pēteru to karalu, un tad no rīta, ka mēs modāmies kaut kādos septiņos laikam. Es pamodos, redzēju, Pēteris ar pamodies, nu man bija kaut kāds sajūta stūb. Nu kaut kas, nezinu, nu varbūt kaut kādas tās alas pa daudz vakar bijis vai kas, bet kaut kā tā gulta vibra. Un tā bija pirmā zemstrīce Indonēzijā, kas tagad bija. Tieši tajā Lomboks salā, kur mēs iepriekšā dienā krāteri izbraucām, viss tas krāteris tur ceļi sagāzās, kaut kāds mājas sagāzās, un mēs paspējām pāri aizbraukt uz Balī, un Balī krasts arī šūpojās tajā rītā. Lielāka purināšana bija salā, kur jūs pametāt. Jā, mēs paspējām aizbraukt. Nu, tu kaut pašam sevi remontēt vai moci remontēt, nesanāk tā ceļojumos kaut kur? Nu, šo to sanāk. Nu, man šis bija arī no tā viedokļa grūts, kad man bija trijos posmos sadalīts, kas atbrauc no otrā. No pirmā posma mājās, es biju domājis, nu, daudz ko par tiem diviem mēnešiem izdarīt, bet izrādījās, ka pirmais, kas man jāizdara, bija jādodas uz orto klīniku un jāoperē muguru. Jāpasaka daktarim. Nu, man ļoti vajag, bet atvaino man pēc diviem mēnešiem ir biļete uz lidmašīnu un jālida atpakaļ pie boča. Nu, gan viņš, gan fizioterapeits sākumā mazliet mani par tādu jukušu uzskatīju, nevajadzētu tā, bet tad ātri paskaitīju tās nedēļas. Nu, labi, bet nu, tad rīt no rīta es tur griežu un tu paspēju sadzīt. Nu, paspēju, izbrauc to otro daļu, tad tur vēl kādas varbūt bija ķibeles, tad nu, pēdējā arī posmā, kas bija jau viens, man ir tad Indijā tur tā sanāca, kas vienā kalna celiņā. Lielos putekļos nepamanīja vien tāda vecā ceļa betona maloņa priekš, tad kaisķēra bija gar zemi. Tad to vietēja rengina aparāti, es vēl neesmu Latvijā paspējis nobildēt, man rādīja, ka kaut kāds mazs skauliņš plaksa locītā, vai tā kā ir kaut kur atlūzis un saits sastieptas, un es neņem nedēļas pauzīt tur, bet nu, pēc nedēļas jau varēja braukt, un tad Tur nedēļa panīka mierīgi Indijā, kamēr bišķi savilgās. Tālāk, jā. Bet ja neskaitāksim tādas dabas stihijas,
nu, tādas grūtības. Es atceros, bija kaut kur arī ne tikai karsts, bet bija kaut kur arī riktīgi augsts, bet varbūt arī tā citādi, kura no šī maršruta daļām tev šķiet varbūt tāda nu, neviesmīlīgākā, tur, kur varbūt tevi tāds vislielākais psiholoģiskais diskomforts. Ne, kur tu nerekomendētu braukt. Jā, jā, kur tu nerekomendētu braukt, vai kur tu, teiksim, kaut kādu iemeslu pēc jūties ne, nu, neumulīgi. Nu, te atkal mēs nonākam Indijā. Man sanāca tā, ka es, es pašos Indijas ziemeļa austrumos, tur kalnos, man tā ķībela sanāca. Tad es atradu, man viens draugs palīdzēja to sakārtot. Viņš man teica, bet pag, nu, ja tevi švaki, nu, mēs varam pamēģināt atrast fūru, kurā ielikt to mocu. Aizsūtīsim uz Delhi 1000 km, un tu kaut kā tur vilcienu lidmašīnu nedodot. Ātri noķēra to domu, likās labi, es vēl pa ceļam pat tur pieķēru vēl vienu valstu Bangladešu klāt, nu izceļojos ar vilcienu indiešu, tur kaut kur pārlidoju. Un tā kā jau es ierados pēc tās nedēļas Delī, tad man sanāca vairāk faktoru kopā. Nu, pirmām kārtām, es, kad atbrauc, saprotu, nu, protams, indiešiem ir tur savi svētki un mots, nu, kaut kur viņš fūrā ir, bet viņš jau ir pusceļā. Un tā New Delhi teikt, man jādzīvojas 3-4 dienas. Kaut kas tur saskrēja tā, ka, nu, un iebraucot jau Delhi, es pilnīgi ar visu savu organismu, kurš pieredz dzīvot Latvijā mežos, kur mums ir gaiss, skaidri jūt, man trūkst ko elpot. Un tad, kad es uznāju, man vēl tur 3-4 dienas jāveģetē, tas man kaut kā paņēma nervu, tad man tas indiešu, tāds ļoti labs, tagad varētu teikt draugs, mēs viņu esam labā čatā vai projām. Un es pie viņu braukšu vēl kaut kādu Ziemeļu Indiju braukāties kopā ar močiem. Viņš bija tā hosteļa saimnieks, kurš dzīvoja. Un tad viņam kaut kā doma bija paņemam KFC vistiņas. Tas bija viens no faktoriem, indiešu gaisa. Un indiešiem normālai saules ir 8,5 grādi, viņi švakāk nedzer, vai nedzer vispār, vai tā. Tā kombinācija man sagrieza visu manu organismu kājām gaisā tā, ka būtībā, un tad pēc tam braucot pāri caur visām citām valstīm, es nespēju mēnesi atkopties visu laiku kaut kas bija problēmas ar vievmaiņu. Es tagad esmu garīs 10 kg zaudējis. Un vistīs vairs neēdīs. Un no Delī vēl atceroties, kaut kādā trešā dienā mēs braukājām ar viņu mopēdu pa pilsētu, viņš teica, bet nu prātīgi būtu... Nopērkam aptiekā tev arī to masku, viņš brauc uz tādu masku, es domāju, ko tu parasti ķīnieši tādām sāka, ko viņi te mažojas? Es vienu dienu panēsāju to masku, es pēc tam starp tās Facebookā biju bildīti ielicis, kā viņi izstījās, nekur ne pa zemi neizvērtot, nu, pilnīgi melnu. Tā kā prātīgi, tomēr tu lika kaut laikam kādus. Tas tā ir atbilde, nu, ja man ir tādas vietas, kuras teikt, nu, nav ko čaļi, mums tur braukt uz tiem 40 miljoniem, kur jau ir pa daudz viņas piežās, un tas smoks, un tā vēl. Kaut vietā čaļus to hostelu kalnos un mirs, ja? Tur nav, vē, tur uz Delī nebrauc. Laba rekomendācija. Ilmār nebrauc mums Delī, ja, sarunāts? Nu, jā. Sarunāts, jā. Nu, tālāk, tad no Indijas tad bija vēl, tad caur Pakistānu, caur Irānu, gandrīz vai Afganistānā iebrauc, bet, nu, beigās, pateicoties labiem padomiem, pārdomāju, ko un vīz man pasē ir. Es domāju, kā tu vadi tad tās Turcija dienas mājās, brīdī, kad nu, piemēram, nav tā braukšana, vai tu atrodas laicīgi, atrod viesnīcu, un nu, tagad jāgaida vakars, miegs nenāk, nu, grāmata kā un satev nav līdzi, nu, internets armēdz nebūtu. Kā tu vadi to laiku, kad tur nesēdz moča? Un ir ko darīt, ir jau vienmēr iekrājies, ko uzrakstīt, lai jums būtu ko palasīt, nu, nekad jau nav tā, ka nav ko darīt, nu, var visu laiku atrast. Nu, vai dators ar tevi ir līdzi, ja? Man dators ir līdzi, kas brauc, jā, bet, nu, es jau vēju tomēr arī skatos, kas tur apkārt notiek, un gandrīz vienmēr ir tā, ka tomēr arī, lai arī viens brauc, nu, kaut kur man tā kompānija atrodas, es ar kādu sapazīstos, un viņš man, nu, īstenībā cilvēki arī taisa zemēs diezgan grib, tādu, kā mani kaut kur raut iekšā, un sevišķi atrodās mocists vēl kāds, nu, tur tas tusiņš izveidojas gan arī uzreiz. Un tad vēl ir labi, ka tu brauc viens, jo, ja tu brauc tā kādu kopā, tu ar viņu arī runātos, kas būtu uz riņķu un pa tukšo, bet tā tu esi viens pats, tu esi piesrunāties ar šiem cilvēkiem. Tas ir vienmēr ir daudz atvērtāk tā lieta ir pat apkārtniem. Lai gan likteņa ironija arī tas, ka tu esi saķēris vienīgo tādu iekšu kaiti, ēdot kaut kādas tupa tur vistiņas mīklā, kaut ko nesēdzi, lai visu sādus spoks un ērums pa visu pasauli, ne? Nu, vai tas bija tā, bet nu, tie faktori saskrēja, ka es uz to KFC, kad man Pakistānā čaļi piestāja pie ceļa, vienkārši motociklis notiežas ceļu un teica, nu kā, ir launaga laiks, mums to jāpabaro. Un pieved pie KFC, es man pilnīgi šermuļi skrēja pār kaut kādu, bet nu, saņēmās un gāja iekšā. Vai KTM tev vēl nav zvanījuši, rakstījuši e-pasti, ka nu, vecais, mēs gribētu tev iedot jaunu motociklu. Ha-ha. Pamāc, tur laikam vajag 2 miljoni, nevis 200 tūkstoši. Šodien, starp citu, ir ļoti interesanta diena. Šodien vakar uzzvanīju uz radio meiteni, tā kā
sapnājumu, kas atnāk šurp. Un tieši šodien atsūtīja motoru muzeja priekšnieka, vietnieka Agra Šmita kontaktu, lai es ņem uzzvanu, jo viņš esot tomēr ieinicēts aprunāties, ka varbūt, ka tam manam mocim būtu vismaz ziemas laikā jāparkojas kaut kur šeit. Nu, jā, lai es stāstu. Nē, es preti, jo iespējams, ka es tā domāju, ka tas ir vienīgais transporta līdzeklis pasaulē ar Latvijas numurzīmēm, kurš ir bijis visos kontinentos. Šobrīd arī, laikam, tas skaits ir 85 valsts kopā, kur mēs esam bijuši. Tāds, nu, ir kaut kāds stāsts. Nu, ko es domāju, ka mēs varētu novēlēt tev, lai tas tavs mocis. Mums vēl jāatrisina intrigi. Ar, jā, kas tas tāds ir? Divas lietas, ko es gribēju teikt. Man, tu jau, Pauli, zini, un man pēdējos trīs ceļojums arī šajā skolē ir daudz palīdzējuši, daudz ko atklāt. Un arī šī vieta, kuras nonāca un kuras tik pie šī te bumeranga, kas ir tāds pavisam īsts, tas nav suvenīra veiklā pirks, tas ir cietumnieka grebts, vai kā varētu teikt, veidots bumerangs. Un skolēni beisūtīja Žaulsprings pilsētu atrast sieviešu pionieru muzeju izstādi, kur par viņām stāst. Tā ekspozīcija ir iekārtota šobrīd vecajā Alice Springs cietumā, tur tirgo arī no jauniem cietumiem savest šādas artefaktus, tik tā tur tas viss, kad nu, vienkārši es nekad tur nebūtu nonācis, ja man nebūtu ja skolēni nebūtu tur sūtījuši. Es nekad nebūtu tādu lielisku mantu atvedis savā somā šeit, ko jums parādīt, kas ir tāds pavisam īsts. Nu? Un tā ir tā lieta, ko es gribu pieminēt. Nu, man liels paldies visām skolām, kas man sūtījuši kaut kur un kaut kā. Un mums tie uzdevumi bija daudz pa ceļam, bet skolnieks, es domāju, ka gaidīja tev grāmatu, cerot ieraudzīt savus uzdevumus. Ņemot vairāk, es tie pie jums arī esmu atnācis, un arī es esmu skolēnu tāds mazliet pamocīt šai ceļā un nu, pozitīvā nozīmē. Es arī jums domāju, ka varbūt, ka es varētu, es nācu no mājām, es pastījos, mans galda mājās ir izlikt tāda maza ekspozīcija. Ar to, ko es esmu atvedis mājās. Neko daudz emociju nevar atvest. Šī bija lielākā manta, man tur visādi alspudeļu korķīši ir un monētiņas. Es paskatījos, tur es atradu vienu tādu, kuru es pats tā vairs nevarēju sazīmēt, no kurienes tad viņi ir, no šīm valstīm kaut ko pa ceļam. Un es gribētu jūsu raidījumam savā un visu Latvijas skolēnu vārdā dāvāt šo mazo monētiņu, bet tur uzdevumu. Līdz nākamam raidījumam jums ir jānoskaidro, no kuras valsts šī monēta ir un kāds ir eiro ekvivalents. Tad no kuras valsts un cik viņa, cik viņa svarīga. Tur tā vienkārši, laikam, nevarēs ilgst. Jā, tā nav gluži Rīgas peizāžs, kas ir uzzīmēt. Klau, nu tad mēs tev novēlam, lai mocis kaut kad nonāk motoru muzejā, bet lai tavas stāsti turpinās un iku rītim pienās pie mums ciemos. Jo mēs neesam tik dūli, mēs nespējam. Mums vajag, mēs tā kā hobiti sēžam un nāk varoņi garām un stāsti savu stāsti. Katrs jau pa savam ir dūls un jūs esat dūli pa savam, mani kaut kādu savu tā. Jā, tā kā mēs tev gaidīsim apakaļ, lai tev izdodas.